Atcerieties šo dienu, jo jūsu ienākšana politikā nozīmēs visas vecās varas aiziešanu. Jūs redzēsiet, pamazām tā izzudīs. Vienīgais, pie kā šodienas vara turpina turēties, tas ir karš. Mēs esam vienīgā partija, kas savā programmā ne vārdu neesam teikuši par karu. Partijas stabilitātei līderis Aleksejs Rosļikovs, uzrunājot savus biedrus vēlēšanu naktī, ieskicēja panākumu formulu. Viņš nekautrējās no vārda populisti, jo kampaņā runājuši par to, kas cilvēkiem svarīgs – ienākumiem un rēķiniem. Partijas stabilitātei no saskaņas izslēgtais bijušais Rīgas domnieks Rosļikovs nodibināja pērn kopā ar kolēģi Valēriju Petrovu. Partija uzrunāja ar Covid ierobežojumiem neapmierinātos. Taču sākoties karam Ukrainā pamainīja akcentus. Par karu stabilitāte izvairās runāt, taču no partijas biedru aktivitātēm internetā var redzēt, ka viņiem nepatīk Ukrainas karoga izkāršana un ziedojumi Ukrainai. Viņi kara pirmajās nedēļās aicināja ievērot neutralitāti un iebildu sankcijām. ASV grasās Baltijas reģionā izvietot gaisa aizsardzības sistēmas. Atsevišķi varas pārstāvji kategoriski attiecas pret krieviem Latvijā. Cenšas visādi ierobežot viņiem dzīvi. Jau ir aizliegta Krievijas televīzija. Nepārtrauktie mēģinājumi aizliegt izglītību krievu valodā. Bija mēģinājumi atņemt uzturēšanās atļaujas. Kāpēc šīs provokācijas? Līdzīgs pasākumu kompleks notika arī Ukrainā. Mēs redzam, kas tagad notiek. Varbūt ir vērts izrādīt kaut nedaudz diplomātijas mūsu kaimiņa virzienā? Latvijas premjers Krišjānis Kariņš teica, ka Eiropai jāatsakās no Krievijas gāzes un naftas pavisam. Jūs saprotat, ko tas nozīmē mums? Jā, karš ir slikti, bet cietīsim mēs. Bet kā vārdā mēs cietīsim? Mums jau tā komunālie rēķini aug pa stundām. Kampaņā partijas stabilitātei uzsvaru lika uz aktivitātēm sociālajos tīklos, daudz izmantojot politikā mazāk izpētīto TikTok. Lorija Grevcovu partija piesaistīja kā populāru TikTokeri. Viņai ir daudz sekotāju Krievijā. Komunālka v Latviju. Reiz Grevcovas sūkstīšanās par komunāliem rēķiniem noderēja Kremļa propagandista Vladimira Solovjova kanālam. Es runāju tādā valodā, kādā es gribu, savā profilā. Nevajag man te stāstīt, ka man ir laiks braukt uz Maskavu, ka man ir laiks pie Putina un ka esmu dzimtenes nodevēji. Nē, draugi, šo sauc par opozīciju. Stabilitātei biedri arī aktīvi metās padomju pieminekļu sardzē, vienlaikus cīnoties ar tiešajiem konkurentiem, kurš būs aktīvāks šajā nišā. Kāpēc jūs, kungi, nenonesat visu? Visas ēkas, kuras ir uzceltas, kā jums šķiet, nepareizajā laikā. Bet jūs, Krievas Savienības cīkstoņi, cik tas ir zemiski pasaukt cilvēkus aizsargāt piemnekli, bet pašiem nemaz neatnākt. Stabilitātei aktivitātes piesaistīja valsts drošības dienestu uzmanību. Vairāk no kandidātiem sūdzējās, ka regulāri tiek saukt uz pārunām. Pēdējās divās nedēļās uz mani un manu organizāciju, mūsu pilnīgi brīvo politisko platformu, tiek izdarīts bezprecedentas spiediens. Valsts drošības dienesta apmeklējums mums kļuvis par rutīnu. Kā noprotams, valsts drošības dienests pret Rosļikovu nav sācis kriminālu procesu, bet veicis pārunas, kuru saturs nav zināms. Partijas aktivitātēm līdz sekojusi arī izlūkošanas un pretizlūkošanas iestāde. Drošības iestādes un konkrēti valsts drošības dienests attiecīgi ir pastiprināts strādājis ar šiem aktīvistiem, nu, kuru uzskat nesakrīt varbūt ar Latvijas valsts teiksim, tā, drošības jautājumiem un attiecīgi brīdinājis par nu, šo nepieciešamību ievēro šo sarkano līniju. Attiecīgi, nu, mēs redzam, ka atsevišķās situācijas varbūt notiek balansēšana uz šīs sarkanās līnijas, bet nu, teiksim, tā, nu, valsts noteikto nostāju nu, šie aktīvisti ir ņēmuši vērā. Stabilitātē kampaņa deva rezultātu. Partija, kura SKDS reitingos gada sākumā debitēja ar 2,3%, pirms nedēļas vēlēšanās ieguva 6,8% balsu un 11 vietas Saimā. Īpaši labs starts stabilitātei padevās Rīgā un Latgales pierobežas novados un lielākajās pilsētās, kur vēlētāji šogad bija ļoti motivēti iet balsot. Daugavpilī un Rēzeknē, kur aktivitāte salīdzinot ar 2018. Gadu pieauga par 40% un 30%, stabilitātei uzvarēja attiecīgi ar 26% un 22,3%. Tu šodien saruna bija ar prezidentu vairāk iepazīšanai. Mēs esam izdzēruši kafiju, izrunājamies ļoti labi, ka mēs personīgi tagad esam pazīstami. Tikai dažiem no stabilitātes ievēlētajiem ir politiskā pieredze. Bijušais policists Rosļikovs pirms dažiem gadiem bija uzlēcošā zvaigzne saskaņas vadītajā Rīgas domē, līdz sastrīdējās. Ārpus politikas viņš ir policistu un apsardzes darbinieku arotbiedrību valdēs, iztiku pelnot ar konsultācijām drošības jomā.
Saimā ievēlēts arī bijušais airētājs un Rīgas domnieks Jefīmijs Klimeņķevs, kuram saskaņas valdīšanas laikā bija izveidota sporta konsultanta amati Rīgas satiksme un centrāltirgu. Klimeņķevs cauri skandālam izkulās sveikā, bet viņa sievai ir apsūdzība lietā par fiktīvu strādāšanu Rīgas namu pārvaldniekā. Saimā ticis arī bijušais Daugavpils domas deputāts Viktors Pučka, kurš Facebookā dalījies ar saturu, kas saskana ar Krievijas interpretāciju par notikumiem Ukrainā. Piemēram, ka Ukraiņi ir sagrābuši pusi Mariupoles par ķīlniekiem. Jums žurnālists Matijs Arnicāns no Latvijas televīzijas piezvanīja? Nē. Visi jautājumi mēl. Ko lūdzu? Es nebūs komentārijas. Kāpēc jūs esat deputāts tagad? Uz e-pastā nosūtītiem jautājumiem Pučka tā arī neatbildēja. Arī citi no Latgales sarakst ievēlētie nebija atsaucīgi intervijā. Šonadēļ man jau viss izplanots, ja varbūt nākamnedēļ varam sazvanīties. Visas jautājumas lūdzu mūsu Aleksējam Rostikovam lūdzu. Lai gan sākotnēji Rosļikovs piekrita, intervijeri de facto nedēļas nogalē laiku vairs izbrīvēt nevarēja. Vietu valdībā stabilitātei neviens nepiedāvā. Lai deputāti varētu pilnvērtīgi strādāt vairākās saimas komisijās, drošības, ārlietu, aizsardzības, deputātiem nepieciešams saņemt drošības dienestu atļauju darbam ar valsts noslēpumu. Un šis varētu būt smags eksāmens stabilitātei deputātiem un ne tikai politiskās nostājas dēļ. Piemēram, Grefcova jau pagavusi samelot par savu darbu vietu. De facto no drošiem avotiem zināms, ka no stabilitātei saraksta ievēlētais deputāts Dmitrijs Kovaļenko nonācis valsts policijas redzeslokā saistībā ar kontrabandas cigarešu realizāciju. Šajā brīdī, kamēr Saima nav pateikusi, kuri jaunie deputāti uz kādiem amatiem pretendē, jūs vēl viņiem klāt neķeraties? Nu, mums fiziskās personas data aizsardzība, teiksim tā, liedz vākt informāciju par personām, jo mēs šobrīd tiešām nevaram pateikt, vai kādu no personām, kas tātad ir ievēlēta Saimā, nu, kandidēs uz amatu, kur būs šīs nepieciešams šī speciālā atļauja valsts noslēpumam. Sāp direktors lēš, ka pielaides varētu būt nepieciešamas 60 līdz 70 deputātiem un valdības locekļiem, un izvērtēšana var prasīt no viena līdz vairākiem mēnešiem.